Šodien Strasbūrā sāksies plenārsēdes nedēļa, kuras laikā notiks debates un gala balsojums par likumprojektu, kas paredz jaunus noteikumus cīņai ar naudas atmazgāšanu. Tostarp arī vienota patiesā labuma guvēju reģistra izveidošana Eiropas Savienībā. Un mūsu studijas viesis šorīt Eiroparlamenta deputāts Krišāns Kariņš. Labrīt! Labrīt! Sakiet, vai atbalsts minētājiem likumprojektam būs pietiekams un vai jūsuprāt izdosies samazināt naudas atmazgāšanas apjomu ar šo likumu? Nu, ja komiteja darbs ir rādītājs, tad būs ļoti liels atbalsts. Komitejā pār par 90% ir atbalstījuši līdz šim. Tātad es domāju, ka plenāra sēdē būs gaidāms līdzīgs rezultāts. Kāda ir galvenā būtība, jūs varbūt varētu izstāstīt, kas mainīsies? Galvenā būtība ir, ka šobrīd visās valstīs ir tādi uzņēmumu reģistri, kas parāda, kas ir uzņēmuma īpašnieks, bet neparāda, kas ir patiesā labuma guvējs, jo īpašnieks var tikpat labūt arī firma sijā no citas valsts. Tagad tiks izveidots 2 gadu laikā Eiropas Savienībā, katrā dalība valstī atsevišķi un viss kopā savienojot tāds patiesā labuma guvēja reģistrs, ka varēs redzēt, kas stāvais katru uzņēmumu, faktiski atklās, kas stāvais tiem dažādiem saucamiem offshore. Bet tas ir līdz privātpersonai? Līdz privātpersonai. Kam šis reģistrs būs pieejams? Pirmkārt, viņš būs pieejams tiesības sargājošām iestādēm, kas tieši cīnās pret naudas atmazgāšanu, iespējams arī pret, teiksim, nodokļu nemaksāšanu. Otrkārt, viņš būs pieejams saucamām saistītām personām, piemēram, bankām, kurām ir jāzina, kas tas ir par individu, kas tā ir par firmu, kas vēlas atvērt kontu. Un trešām kārtām ir ierakstīts, ka tas būs pieejams personām vai organizācijām, kas var pierādīt leģitīmu interesi, respektīvi presē. Cik lielā mērā, jūsuprāt, tas tiešām palīdzēs samazināt naudas atmazgāšanas apjomu, kā zinām, nevienmēr arī šos patiesā labumu guvējus ir tik viegli noskaidrot? Protams, ja varētu pieņemt likumu, kas ir rakstīts, tev nebūs pārkāpt likumu, un tad nākamo ievērot iepriekšējo, tad jau viss būtu viegli. Protams, noziedznieki vienmēr cenšas izvairīties no likumiem, tāpēc jau viņi noziedznieki, bet šis padarīs to darbu daudz, daudz grūtāku. Mhm. Par citu tēmatu, šim mēs noteikti sakosim līdz šīs nedēļas gaitā, bet par pēdējā laikā aktualitāti par bēgļu jautājumu, par bēgļu kvotām. Vairākas valstis ir izteikušas pretenziju pret to, kā šobrīd tiek lemts sadalīt bēgļus, bēgļu kvotas Eiropas valstīm. Vai jūsuprāt, tas šī brīža plāns procentuāli, cik sadalīt starp valstīm, vai tas varētu mainīties? Nu, pirmkārt, padomāsim mirkli, kā mēs paši justos vai reaģēt, ja Krievijas kardarbības rezultātā uz mūsu robežas pēkšņi būtu, teiksim, 10 000 ukraiņi, kuri vēlas meklēt patvērumu. Tajā brīdī mēs droši gribētu solidaritāti no pārējās Eiropas, kas mums palīdzētu. Nu, līdzīgi šobrīd prasa no visiem, arī no mums kaut kādā veidā solidāri palīdzēt ar situāciju, kas rodas vidusjūrā. Manuprāt, jautājums ir faktiski par Latvijas tā drīzāk simbolisko piedalīšanos. Un te jautājums ir, vai būtu efektīvāk mums uzņemt ļoti mazu bēgļu skaitu, vai iespējams mums būtu efektīvāk piedalīties, teiksim, robežsardzes vai ar helikopteru vai ar kuģu palīdzību, nu, tieši pārtvert, izglābt cilvēks pašā vidusjūrā. Es domāju, šī ir tā debata, kur ir atvērusies, un tas sākotnējais, nu, ka vienkārši sadalīt bēgļus, es domāju, ka viņš tik vienkārši nebūs. Bet tad, jūsuprāt, izmaiņas varētu būt, ka šobrīd notiek diskusija par to, ka tomēr bēgļus Latvijā varētu neuzņemt, bet daudz vairāk Latvija varētu iesaistīties situācijas normalizēšanā vidusjūras reģionā. Jā, jāatceras, Eiropas komisijai ir tikai ierosinātājs spēks. Eiropas komisija šobrīd ierosina, ka būtu kaut kādā veidā solidāri jārīkojās, lems dalībvalstis kopā ar Eiropas parlamentu tieši kādā veidā šo solidāro atbildību uzņemties katrai dalībvalsts. Tad faktiski, nu tā kā ir jau daudzas valsts izteikušas iebildes, Francija, Čehija, Ungārija, Baltijas valsts, Slovākija, Polija, tad līdz šim izskanējušais tas plāns un kvotu sadalījums visticamāk tiks mainīts. Es domāju, ka viņš droši tiks mainīts. Jautājums tieši kādā veidā. Ja tomēr nāktos mums tos bēgļus uzņemt, ko tas Latvijai nozīmētu? Nu, ir jautājums par kādu skaitu. Latvijai tas nozīmē nodrošināties pret iespējamo ukraiņu
bēgļu pieplūdušana mūsu valstī. Tātad tas nozīmē, ka mēs kaut kādā veidā solidāri, tas būs drīzāk simboliski, piedalīsimies šajā operācijā. Vai tas būs beigās ar robežsargiem bez bēgļu uzņemšanas, ar robežsargiem ar nelielu skaitu bēgļu uzņemšanu, to es neviens nezinu to šobrīd teikt, kā viņš beigsies. Bet Latvijai tas nozīmē simboliski piedalīties. Nu, tagad notiek debatas, ko tas īsti nozīmē un kā mēs varētu visefektīvāk piedalīties. Man pašam liekas, ka iespējams efektīvākais veids tādai mazai valstī kā mums būtu nevis uzņemt ļoti, ļoti maz skaitu bēgļus, kas uz to kopējo plūsmu nekā daudz nedarītu, bet paņemt mūsu pieredzi kā Eiropas Savienības robežu valstī un palīdzēt, piemēram, Itālijai vai Maltai tieši šajā ziņā. Jūs pieminējāt Ukrainas bēgļus, tā šobrīd gan nešķiet pārāk iespēja un reālā, ka tiešām Latvijā varētu būt 1000, 10 000 Ukraiņu bēgļu, bet Ukrainas prezidents Petro Porošenko ir sacījis, ka izteicis vēlmi, lai Ukrainai būtu bezvīzu režīms ar Eiropas Savienību, cik reāli jums tas šķiet? Eiropas Savienība šobrīd mēģina saprast, kādā veidā visefektīvāk var palīdzēt Ukrainai. Viens jautājums ir, kā palīdzēt ekonomiski, jo liekas, ka vislielākais izaicinājums jaunai valdībai tur ir tieši finanšu grūtības. Tā valsts ir nu, visu laiku balansē uz maksāt spējas, nespējas robežas, nemaz nerunājot par kardarbību. Tas ir viens jautājums, kur visvairāk tiek strādāts. Nu, protams, atvērt, neatvērt bezvīžu režīmu. Ir jautājums, vai Ukrainā pašā ir pietiekami labas, teiksim, tās kontroles, ka tie cilvēki, kuri nāk no Ukrainas, tiešām ir Ukrainas pilsoņi ar tiesībām. Tātad tas ir vienmēr ļoti jūtīgs jautājums, atvērt, neatvērt bezvīzu režīmu, bet tas, ka Eiropas Savienība meklē, kā varētu maksimāli palīdzēt Ukrainai, nu tas ir skaidrs. Bet šobrīd bezvīzu režīms jums tuvākajā laikā nešķiet reāls? Es domāju, ka būs daudzi, kuriem būs jautājums par šo, bet tas nenozīmē, ka jautājums nevirzīsies uz priekšu. Es domāju, ka viņš arī virzīsies uz priekšu. Vēl cits temats par mobilajiem sakariem Eiropas Savienībā, viesabonēšanas tarifi. Pagājušajā gadā Eiropas parlaments apstiprināja plānu, kas paredzēja, ka viesabonēšanas maksu atceltu šī gada beigās, bet tagad atlikt to līdz 2018. Gadam, kādēļ tā? Viņš nav atlikts, lai jebkurš likums stātos spēkā Eiropas parlamentam ir javienojās pa galu tekstu ar dalībvalstīm, mēs saucam Eiropas padomu. Un kaut parlaments ar ļoti lielu vairākumu vēlas izbeigt viesabonēšanas maksu kaut vai tūlīt, dalībvalsts vairākums ir ļoti pret šo. Un tagad tiek meklēts, tas šobrīd ir procesā, kur varētu atrast vidus ceļu. Skaidrs ir, kad viesabonēšanas maksas turpinās samazināties. Un kurā gadā viņas noies līdz nulai, vai tas būs 18., 17. Vai 16. Gads, par to tagad ir diskusijas. Jā, tad laika jautājums. Tas ir, tas ir laika jautājums. Vēl par Eiropas aktualitātēm runājot par Grieķiju, kas ir brīdinājusi, ka nevarēs atmaksāt 750 miljonus eiro lielo parādu starptautiskajam valūtas fondam. Vai Grieķijai tiešām sāks tikt dotas atlaides? Ja, nu, tā tik turpinās tik uzstājīgi teikt, ka nu, mēs nevaram samaksāt. Nu, Grieķu sāga turpinās vismaz gadu ilgāk, nu, kad tūlīt nespēja maksāt kopš vēlēšanām. Viņiem ir ievēlēta kreisei tā ļoti ekstrēma valdība, kura visādos veidos, kā saka, vārdos un darbos parāda, ka viņi nevēlas sadarboties ar Eiropas Savienību. Tas apbrīnojamais pat mūsu to savienību ir tas, ka pa spīti tam, ka ir valdība, kas faktiski saka, mēs negribam piedalīties. Eiropa saka, bet mēs tomēr gribam palīdzēt, jo saprot, ka tā valdība ļoti bezatbildīgi uzvedās pretī viņas pilsoņiem. Ka ja Eiropas Savienība reaģē tā, kā viņu Grieķu valdība, tad Grieķija jau būtu maksāt nespēja bezdarbs, kas jau ir neticām augta vēl tālāk, ekonomiskā recesija, kas ir sākusies, tā jau vienā depresijā ātri noiet. Tātad tiek meklēts, kādā veidā par spīti valdības pretošanai, tomēr Grieķu sabiedrībai, Grieķu pilsoniem var palīdzēt. Un Grieķijas jaunā valdība ir, nu, manuprāt, viņa vienkārši ir destruktīva. Tas ir spēcīgi teikts, bet visi viņa rīcība par to liecina. No otrās puses Eiropas Savienība, tā nav vājuma
pazīme, kāpēc turpina sarunas. Tā ir pazīme par to, ka Eiropā tomēr tā doma ir, kā palīdzēt pilsoņiem. Acīm redzot pa spīti valdības vēlēšanai vienkārši iegās pilsoņas pilnīgā postā. Bet cik ilgi Eiropa šādi auklēsies ar Grieķiju? Vai arī atlaides tiešām varētu tikt dotas? Ir grūti man šobrīd iedomāties, kādas atlaides varētu tikt dotas. Tiek dotas visādas iespējas valdībai tomēr pieņemt mērus, kas būtu nepieciešami, ja viņi vēlas aizņemties naudu, nu, tad viņām zināmas lietas tomēr jādara tāpatās kā jebkurai dalībvalstī, kur to vēlētos. Nu, tuvākās nedēļas parādīs, it kā šonedēļ atkal sola, ka tā būs izšķirošā nedēļa, bet man liekas tā jau kā 3.-4. izšķirošā nedēļa. Nav tā, ka atlaides ir dotas, ir vienkārši tā, ka izrādās, ka līdz šim Grieķijas valdība tomēr spēja sagrabināt naudu, lai atmaksātu vai apkalpot savu parādu līdz šim. Tajā dienā, ka viņi vairs nespēja savu parādu apkalpot un izskatās, ka tas ir gandrīz vai neizbēgami, nu tad redzēs, kā reaģēs. Gan Grieķijas valdība, gan Eiropas Savienība. Jā, Grieķija, jebkurā gadījumā ziņu virsrakstos katru dienu, un tam arī turpināsim sakot līdz.